uzmanību. Iespējams, ka tieši dēļ šī video Lato Lapsam atriebās un tagad viņš ir aizturēts. Lūgums noklausīties līdz galam. Latvijas valsts pūst no galvas. Šodien es pastāstīšu vienu konkrētu piemēru tam, cik tieši sapūsi ir Latvijas valsts pārvaldes galva. Pašreizējais valsts prezidents Edgars Rinkēvičs un viņa svīta, saukt arī par valsts prezidenta kancelēju. Un tātad, varbūt pamanījāt, ka pirms dažām dienām atklātībā citu starpā parādījās maza ziņa par to, ka valsts prezidenta kancelēja ir noslēgusi līgumu par savu darbinieku veselības apdrošināšanu. Vienkārši sakot, iegādājās veselības polises visiem saviem darbiniekiem, vairāk nekā 60. Interesanta, daudziem šķita summa. Nevis apaišs skaitlis ar nullītēm galā, bet gan 41 999 eiro. Cilvēki drusku pabrīnījās, paķiķināja un meta mieru. Un tieši ar šādu reakciju arī rēķinās un uz tādu cer sapūsī Latvijas valsts pārvaldes galva. Jo, protams, summa 41 999 eiro nav nejauša. Ja jūs ieskatāties publisko iepirkumu likumā, tad jūs redzat, ka ir iepirkuma slieksnis 42 000 eiro, tātad par 1 eiro vairāk. No 42 000 eiro ir jau pilnīgi citas iepirkumu procedūras, krietni caurspīdīgākas, krietni sarežģītākas, krietni lielāku atbildību no iepirkuma rīkotājiem prasošas. Un tāpēc, kā labi saprotams, Edgara Rinkēviča kancelēja pilnīgi noteikti ar viņa paša ziņu ir nolēmusi likumīgi noblēdīties. Saka, kāpēc mums tur īpaši aizrauties ar oficiāliem, caurspīdīgiem, pārskatāmiem iepirkumiem, kuros piedalās daudzi pretendenti, no kuriem var izrādīties daži arī nevēlami un mums galīgi nevajadzīgi. Ja mēs gluži vienkārši palienam zem šī te likumā noteiktā sliekšņa un taisam nevis lielo kārtīgo iepirkumu, bet gan mazo iepirkumiņu, jo vienkārši tirgus izpēti, jau saruna procedūru vai kaut ko tam līdzīgu. Tā tas šai gadījumā arī ir noticis, bet, protams, alkatība ir bijusi tik liela, ka sapūsī galva ir nevis nolēmusi aprobežoties ar kaut kādu pieklājīgu summu, 40 000 vai 35, bet nē. Nekaunīgi un primitīvi 1 eiro līdz slieksnim, pēc kura būtu sākusies pilnīgi citāda iepirkuma procedūra. Protams, ka rīkojot šādu procedūru, kas ir acīm redzami domāta vajadzīgajam pretendentam, nav brīnums, ka, kā jūs domājat, cik pretendenti ir pieteikušies uz šo te iepirkumu? Precīzi 1. Turklāt, kas interesanti, šis viens pretendents vēl nav bijis tik alkatīgs, kā Edgars Rinkēvičs ar savu svītu. Apdrošināšanas sabiedrība Kompensa savā pieteikumā ir norādījusi summu 39 000 eiro. Par to, ka no nodokļu maksātāja līdzekļiem tiek izmaksāts vēl par nepilniem 3000 vairāk, jau atkal var teikt paldies Edgaram Rinkēvičam un viņa svītai. Saka, ja mēs varam kaut ko pakampt, mēs to pakampsim līdz pēdējam eiro. Tā nu šī blēdīgā iepirkuma procedūra ir notikusi, līgums ir noslēgts, bet tas nav viss. Interesanti un zīmīgi ir tas, ko sapuvusī valsts pārvaldes galva sev ir pieprasījusi un saņēmusi. Un tātad Edgars Rinkēvičs mēnesī nākamgad saņems 8659 eiro.
Varētu domāt, diezgan pieklājīgs atalgojums, bet nē. Edgaram Rinkēvičam ir vajadzējis vēl un vēl. Un tāpēc arī iepirkumā ir speciāli viena augstākā līmeņa pamatprogrammas iegāde. Nolasīšu, ko šī te pamatprogramma, kurā apdrošināšanas summa apdrošināšanas periodā ir nemazāka kā 5000 eiro, ko šī augstākā līmeņa pamatprogramma nodrošinās kaķīšu, zaķīšu un visu jauko cilvēku prezidentam Edgaram Rinkēvičam. Tātad, šīs ir prasības, kas ir bijušas noteiktas pretendentam. Tātad, pacienta iemaksas pakalpojumi 100% apmērā, līdzmaksājums par stacionārā veiktām ķirurģiskām manipulācijām 100%, maksas ambulatorie pakalpojumi 100%, ambulatorā rehabilitācija 100%, nemazāk kā eiro 200, ar jebkurā ārstējušā ārsta norīkojumu bez diagnožu ierobežojumu, bez papildamakšu limitu piemērošanas. Maksas stacionārie pakalpojumi 100% apmērā, nemazāk kā eiro 900 par katru stacionēšanās gadījumu. Kā arī citi pakalpojumi saskaņā pretendenta piedāvājumiem. Tātad, tai skaitā ir jābūt arī zobārstniecības un mutes dobuma higienas pakalpojumu apmaksai un medikamentu iegādes apmaksai. Arī ar augstāku maksas ambulatoro pakalpojumu apmaksas cenrādi ārpus līguma iestādēm. Sporta nodarbība apmaksa 4 reizes mēnesī, trenažieru zāle, aerobikas nodarbības, tai skaitā ūdens aerobika, kalanētika, pilātes, tenis, skvašs, joga un tēriks, lai kas tas būtu nodarbības, basēna apmeklējumi. Tas viss ir tas, ko Edgaram Rinkēvičam ir vajadzējis papildus savai 8659 eiro amatalgai mēnesī. Visi naivie ļaudis var priecāties par to, ka viņa lieliskais, jaukais un mīļais prezidents ir kaut kur aizbraucis un nobildējis ar zaķīti, ar kaķīti, interesējies par to un šito. Bet šis te konkrētais iepirkums rāda, ka Latvijas valsti vada riģīgs, alkatīgs un nelietīgs indivīds, kurš ļoti labi zina, kā parastais cilvēks 2 gadus gaida rindā, lai viņa bērns tiktu pie zobārsta, kurš skatās, kā viņa gados vecākie radinieki nosprākst, jo gadiem ilgi netiek pie vajadzīgiem izmeklējumiem par valsts līdzekļiem. Skatās, kā pensionāri nespēja nopirkt ēdamo, jo viņiem ir jāmaksā par zālēm, kuras maksā vairāk un vairāk. Un tai pašā laikā šim te alkatīgajam, nelietīgajam, rīgajam vienotības individam nepietiek ar 8659 eiro mēnesī no jūsu nodokļu maksātāja naudas. Viņam vajag vēl visu šo te iepriekš uzrakstīto, kas tāpatās tiek apmaksāts no nodokļu maksātāju naudas. Šīs te veselības polises, kas tik dāsni tiek pirktas no nodokļu maksātāju līdzekļiem, nozīmē to, ka kamēr parastais nodokļu maksātājs no valsts apmaksātiem pakalpojumiem kaut ko dabū pēc gada vai 2, tikmēr šie te valsti nozagušie Rinkēviči un viss 10 000 lielais vienotības vēža noziedzīgais tīkls šo te nodokļu maksātāju naudu rīt šādā veidā. Rīt tāpēc, lai varētu uz jūsu rēķina aiziet uz ūdens aerobiku, nopirkt zāles, kādas vien vajag. Aiziet uz jebkuriem izmeklējumiem, kad vien vajag. Nevis tad, kad pēc gada to varēs izdarīt par nodokli par valsts līdzekļiem. Kad jūs nākamreiz redzat Edgaru Rinkēviču fotografējoties ar katru zaķīti un kaķīti, atcerieties to,
kādu Rīgu radību jūs uzturat. Mani sauc Rudolfs Breimanis, pievienojoties šim te profilam, sekosim līdzi notikumiem ar Lato lapsu.